Man palika prātā tev stāsts par to, ka bija jānospiež telefona podziņa un tev pienes ūdeni vai sulu vai kafiju. Nu, šādi gadījumi vispār, nu, tas ir, tas, kā tas tev ir cilvēciski liek justies? Jā, mums, teiksim, ofisā ir telefons katram uz galda, un telefonā tev ir izvēle, kur tu vari ar virtuvi sazvanīt. Katrā stāvā mums tornis ar 40 stāviem bija, katrā stāvā ir virtuve, un tur ir filipīniešu un nepāliešu strādnieki, kaut kādi 3-4 jauniešu stāv strādā, un tad tu telefonā tev ir izvēle, vai tu vēlies kafiju, tu vari izvēlēties kādu kafiju, tēju tu gribi, sulu tu gribi, ūdeni tu gribi, un tev tiek atnestas pie galda. Tev, teiksim, nāk katru tur pusstundu vai stundu apstāsts, vai tev ūdens pudelē ir ūdens galda, vai tev tur glāzē. Tu tiec visu laiku tev tā kā nosacīt, bet kalpots priekš tevis. Tu tā arī jūties, jo cik es, teiksim, ar tiem strādniekiem parunājies, saprotot, kāda viņa dzīve ir bijusi mājās, kāpēc viņi šeit ir atbraukuši. Arī parunājoties par to, ko viņi pelna un kā viņi dzīvo, un ko viņi ar to naudu vēl pamanās izdarīt, ko viņi nopelna. Un tā atšķirība ir milzīga. Viņi strādā Latvijā, neviens par tādu naudu nestrādāt, par kādu viņi ir atbraukuši tur, un viņi strādā. Un tie tiešām tur ir, nezinu, $200 mēnesī. Viņi saņem, viņi pamanās vēl naudu aizsūtīt mājās. Un Katar nav lēta valsts, Katar ir ļoti dārga valsts, kurā dzīvot. Viņiem gan nav jāmaksā par dzīvošanu, un viņi viņus paši sēdina, bet vienalga, nu, ja tu gribi kaut ko nopirkt, nu, tu nevari neko, un viņi no tās naudas pamanās aizsūtīt vēl mājās. Un tad tu saproti, kāda ir tā atšķirība starp tiem slāņiem. Un tāpēc arī varbūt tā miksēšanās, ko es minēju starp tiem slāņiem, iedzīvotāju slāņiem, viņa nenotiek, jo ir tik krasi, dramatiski, atšķirīgs viss, gan kā tie cilvēki var pārvietoties, gan kur viņi dzīvo, dažādi veidi tie eksperti, kā tas viss. Tā ir milzīga atšķirība. Teiksim, katru reizi pirms viņi arī, nu, es varu atvaļinājumu dabūt tad, kad es viņu esmu uzkrājis, un faktiski tad, kad es viņu gribu, ja man tajā laikā kaut kas nav ļoti svarīgs, kaut kāds turnīrs vai svarīgs futbola spēle Katarā, es varēju dabūt sev atvaļinājumu to, ko es esmu uzkrājis. Viņiem atvaļinājums ir reizi gadā vai reizi divos gados, un tad viņi uz mēnesi aizlido mājās. Un katru reizi arī, tā kā pirms viņi lido mājās, un tad mēs priekš tiem saviem, tie, kas tur mūsu stāvā, mūsu apkalpotie jaunieši, tad mēs viņiem apgājām pa stāvu apkārt, sametām naudiņu, un tas viņiem ir tur atkal, viņiem tur pāris algas faktiski, tas viņiem ir, ko mēs viņiem, jo mums tas nav nekas ievērojams, teiksim, no tā, kas tika maksāts. Tad mēs viņus arī kaut kā mēģinām atbalstīt, lai viņiem ir kaut kāds prieks, lai viņi mājās aizbraucot var vairāk kaut ko atļauties, vai viņi arī grib kaut kādas dāvanas nopirkt, aizvest ģimenei uz mājām. Tu mēs kaut kādā veidā mēģinām viņus atbalstīt.